Medniekiem jau VTV, rudenīgā dienā, bet saulainā esam valsts meža dienestā, lai aprunātos par nelaimes gadījumu, kas satrauc gan sabiedrību, gan, protams, arī medniekus. Četras gadus letāli nelaimes gadījumu Latvijā nebija notikuši. Diemžēl šogad ir notikuši divi nelaimes gadījumi, no kuriem viens ir letāls. Līdz ar to tad valsts meža dienests būs kompetents sniegt šā notikuma retrospekcija un pastāstīt, kāpēc tā notika un ko darīt mums, medniekiem, lai tā vairāk nenotiktu. Esam valsts meža dienestā pie Valtera Lūša, un šodien kā pirmā tēma ir, protams, visu prātu satraucošākā negadījums, kas notika 11. Oktobrī Rucavas novadā, kur letāli beidzās medības vienam medību dalībniekam. Un tad vairāk par šī notikuma anatomiju lūksim pastāstīt valsts meža dienestam. No jā. Valsts meža dienestam ir viens no uzdevumiem, taisni par šiem te drošības jautājumiem un arī par šiem nelaimes gadījumiem, vākt šo informāciju, apkopot viņu un izglītot tālāk medniekus, informēt sabiedrību par šiem te gadījumiem, kas ir bijuši cēloņi un par šīm te sekām. Nu, jau četrus gadus nebija neviens gadījums ar letālām sakām. Mēs varbūt arī daļēji varbūt kādam arī iemidzināju šādu te, kā saka, pozitīvu statistiku. Ja, protams, nelaimes gadījumi bija, bet paldies Dievam bez letālām sakām. Un pagājušā gadā vispār bija tikai viens nelaimes gadījums, kas ir saistīts tikai ar savainot medījumā dzīvnieku konkrētu kuļu uzbrukumu medniekam. Nu, šogad ir divi gadījumi, un šis te ir pēdējais letāli iznākumi. Ja tā paskatāmies statistiku, tad 10 gadu griezumā ir bijuši 50 nelaimes gadījumi, un 10 bijuši letāli. Ja mēs paskatāmies, kas notiek uz ceļiem, protams, tur daudz vairāk iet bojā, bet nu, šāds viens gadījums izraisa ļoti lielu negāciju sociālajos tīklos sabiedrībā un uzskata, ka mednieki tagad viens otru šauj nost un galvenais, kā to informāciju pasniedz. Nu, par konkrētu gadījumu, tad viņš nav izņēmums no kopējā, jo trīs cēloņi nelaimes gadījumiem ir šaušana pa mednieku līniju pirmā vietā, otra šaušana pa neskaidru redzamu mēķi un trešais ir saistīts ar ieroču izlādēšanas, konkrēti neizlādēšanu pirms aiziešanu norādītā stāvvietas no nokapšanas no torņa. Letāli iznākumi pirmā vietā ir šaušana pa neskaidru redzamu mērķi, otrs ir šaušana pa mednieku līniju un trešais ir patvaļīga atrašanās vietas maiņa. Protams, bieži vien viņš iet viss kompleksā, bet nu šajā gadījumā konkrētā situācija tāda, kad mednieki tiek izvietoti uz ceļa, kurš ir faktiski 5,5 metru plats. Nu, ja pieskaitam vēl grāvi, trase, tad ir 8,5 metru un tā ir tā pārredzamā zona. Mednieks pirmais no otrā tiek izvietots 120 metri, nākamais ir vēl pēc 150 metriem. Un starp šo pirmā otro mednieku 70 metrus no mednieka šķērso šo mednieku līniju alnis. Mednieks izdara šāvienu pa viņu, taisni tur, kur teiks, grāvis beidzās un sākās meža siena. Un nokrīt šis trešais mednieks, kas bija no šī te mednieka 270 faktiski metru attālumā. Tas jautājums, tas, kas viss satrauc, vai pat alni tika trāpīts? Nu, netika konstatēts, ka ir par šo alni trāpīts, ievainojuma pazīmes nebija, tur izskatīja. Un šajā te situācijā viennozīmīgi pateikt šaušana pa mednieku līniju. Vai klasiski pateiksim, nav ievērot šis te šaušanas sektors, pārsniegts ir šie te 70 grādi. Un konkrēti šajā situācijā ir tā, kad ir tā robeža, ja ir uz ceļa malas šauts, tad ir 4,5 grādi faktiski. Un ja ir pašā meža, kā saka, grāvis ar mežu, tad ir nepilni 7 grādi šis te leņķis. Nu, viennozīmīgi viņš šāviens. Ja šis alnis būtu šķērsojis, pieņemsim, 15 metrus attālumā no mednieka, tad viņš varētu šaut šajā te pozīcijā tikai
tikai tādā situācijā. Un šim Malnim jau bija jāiet kaut kur tajā attālumā 25 metri jau ārpus masta, lai viņš varētu izdarīt šo šāvienu. Tātad, nu, kā es saku, nu, šādi te neievēro diezgan bieži, ko es esmu arī daudz runājis, ja, mediju vadītājiem jāpārbauda visi šāvienu rezultāti. Un tas arī attiecās arī uz nesekmīgiem šām, un arī sekmīgiem, arī izejot no drošības, no aspektiem. Un nav noslēpums, kad grēko šajā te jautājumā vienīgais tas, kādas ir šīs te sekas. Un ja mediju vadītājs nepievērš šīm lietām, un arī pārējie mediju dalībnieki nepievērš šīm lietām uzmanību, tad agri vai vēl notiek kaut kāds nelaimes gadījums. Ja jā, teiksim, ja te būtu sekmīgs trāpījums, tieši tā. Tad mednieks nosodījuma vietā droši vien saņemtu skuju pie cērta. Tieši tā. Visu to aizmirst. Un ļoti reti, kur es esmu novērojis, kur mediju vadītāji analizē taisni šāvienu no drošības. Un piekritīsiet, ir ļoti grūti nu, šo te, nu, pieņemsim, kā uzraugošai, mums kā pēc medībām braukt kaut ko pārbaudīt, ja mēs jau neredzam ziemā, var redzēt pēdas, visu to jau var redzēt tikai faktiski tad, kad ir noticis šis gadījums, medību vadītājs iet pēc šāviena pārbaudi, tad viņš redz, viņš paskatās, un visvienkāršāk, kā, nu, pieņemsim, novērtēt situāciju, jūs apstājaties uz savā stāvvietā, jūs jums jānovērtē situāciju, kur jūs drīkstiesiet šaut, taisni izejot no sektora, un tad elementāri, ja ir, pieņemsim, stīga 4 metru plata, un pareiziniet 2,7 šo te 4, tad jūs dabūsiet 10, bišķīt vairāk metrus, un tad, ja dzīvnieks ir tālāk, viss es vairs ārpus mastu šo robežu, ja, kuras var izšaut, nevar. Tāpēc ir... Tad vēl ir tāds jautājums, vai mednieks, kuram tika trāpīts, nu, es tad, ja ceļam var stāvēt vienā pusē, nu, protams. Tad diezgan daudz ko maina. Jā. Es tad, ja viņi būtu stāvējuši visu vienā pusē, tad diez vai būtu letāls iznākums. Tas nozīmē, arī. Ka viņi drusku zigzag veidā stāvējuši. Tas arī liecina, nu, protams, ka kaut kas līdz galā koordinācijā nav bijis pareizi. Nu, nav pareizi, jo katrs saprot, kāpēc jāstājās pie šīs tā meža sienas, tuvāk, ciešāk mastam, lai varētu izdarīt šo šāvienu ārpus mastu. Ja mēs stāvēsim katrs savā ceļa pusē, tad atvainojiet, man tur var vispār neiet runa par kaut kādu šaušanu pilnību. Tas ir viennozīmīgi, un arī šī te patvaļīgā vietas mainīšana arī, nu, arī bieži vien nospēlē to būtisku lomu. Jo, ja jūs ziniet, ka tur stāv, protams, tas neataisno nekādā veidā šo te šāvē, ja? Ja viņš tur paiet vienu soli vai pa labi vai pa kreisi, tas to, pa lielam to būtību nemaina. Patvaļīgi ieliek kaut kur mežā, tad var iznākt, nu, kā saka, ziepes. Tāda arī gadījumi ir. Protams. Piekritīsiet, ka ir tādi mednieki, kuras ir raksturot ar vienu vārdu staigātāju, viņi bieži vien dzīvi beidz no biežāšā. Nu, paldies Dievam, ka viņi nebeidz dzīvi tā, ja, bet galvenais ir tas, ja jūs piedalaties paši medībās, jūs redzat, ka neievēro jūsu kaimiņš mediju biedrs, nu vēršaties pie mediju vadītāja, nu, jo viņš jau apdraud jūsu pašu dzīvi, nu, ja jūs nepadomāsiet par to, tad, nu, es nezinu, tas, kas ir svarīgākais īstenībā medībās. Un arī, nu, arī kā saka, žurnālisti kā pasniedz informāciju, viņi var ļoti maz pateikt kādā laika periodā, ja nu, notikuši šie nelaimes gadījumi. Tu uzlikta lielu, ka tik daudz ir letāli gadījumi. Cilvēki jau to uztver, ka tajās medībās tiek cilvēki nu, šauti nost un sakropļoti. Nu, nav to, tik daudz to gadījumu, bet nu, katrs viņš ir... Nu, taisnība sakot ir tā, ka sabiedrība var akceptēt, ka mednieki apšāvē viens otru, tāpēc, ka, nu, pieņemsim tā, mednieks ir izvēlējies, un tas ir risks, nu, ir risks, ir kurā gadījumā, bet sabiedrība neakceptē tos gadījumus, ka, piemēram, notika Eiropā, šķiet Itālijā, nu, kur mednieks sašāva riteņbraucēju. Tādu gadījumu, kur tiek sašaut vai nodomāt citas sabiedrības locekļi, kas nav mednieki, nu, tos, protams, uztver ne ar tādu sapratni. Paldies Dievam, ka mums šādu te gadījumu nav. Un īstenībā, ko mēs kā dienas, mēs pāris pamatā jau nu, spējam šajās medībās atzinējumu, ko tā preventīvi pārbaudīt šo ieroču izlādēšanu, nu, ko mēs tā reāli varam uz vietas uzreiz. Un tas arī tomēr dod to rezultātu šie te gadījumi, kas saistīti ar ieroču neizlādēšanu medībās atzinējiem, jau nu, pēdējos gadus 4-5 jau vairs nav tādu nu, konstatēti.
paldies Dievam, ja, nu šis ir tāds, kas izlēdz, bet nu, laikam jāpaiet kādam laika periodam, un tomēr viņi notiek, ņemot tā vērā to intensitāti, medību, nu, tas ir neizbēgami, ka viņi būs, ja, mēs varam runāt, stāstīt, ja, bet, nu. Nu, īstenībā tas arī novērojums ir, jo mednieks rētāk ir medībās, jo viņš ir eventuāli bīstamāks, jo, ja no viņiem gadīsies, tas dzīvnieks viņam par kādu cenu gribēsies viņu nošķirt. No. Ja viņš ir bieži medībās, nu, tad viņš jau ir, mēs savu to darbos, un viņš vairāk izvērtē. Nu, ir ļoti dažādi, bet nu, pirmais likums ir, neesi pārliecināts, nešauj, ja? Un, protams, viss, un ja tu neesi pārliecināts, ka tev šāviens atbilst prasībām, nu, tad nešauj. Tad vēl pēdējais jautājums par šo notikumu, kur laikam nolākoties visi skaidrs. Ar kādu munīciju tika šauts, tā bija medība loda? Jā, ekspansīvā loda tā bija, ekspansīvā medība loda, tā vismaz, nu, cik man ir informācija, tā ir. Tiešā trāpījumā nebija, viņš bija nedaudz tā, nu, sagriezies, nu, tā iejošais bija ne cauri sāniju krūšu rajonā, bet nu, sevi nerādījušā kreisajā pusē bija virs sirdīm, nu, vienkārši plaušas bija skartas, tik zinu, un tādā veidā nebija izgājis tiešā veidā, bet nu, tas, protams, nu, es nezinu, pie tādas, vai jauda bija tā zudusi tai lodē, ja tas ievainojuma raksturs jau tāds, varbūt, kādam varētu likties, ka tur ar ekspansīvo lodi vajadzēja būt, jo, kā sakas, tā parasti ievainojums ir medienam dzīvniekam, ja tur otrā izejošā var kulaku gandrīz vai izbāst ārā cauri. Bet, nu, ir ar ekspansīvo lodi šauts, un šī gadījumā tā informācija, ka ir pilna palka, ja, nu, neatbilst. Jā. Labi, tad par šo te dēdīgu gadījumu beigsim, tad vienīgais, kas atliek izdarīt secinājumus un ejot medībās, domājot par sevi, skatoties, ko dar kolēģi, tāpat domājot par kolēģiem, tad, kad jūs vēlaties izdarīt šādu. Smadzenēm atslēgties nevajadzētu nevienam brīdim.